Daudzi šorīt saspringti vadīja laiku pie savām viedierīcēm, lai iegādātos biļetes uz dziesmu un deju svētku noslēgumu koncertu, kā arī citiem svētku pasākumiem. 9. jūlijā notikums Meža parka estrādē kopā Augšupi tika izpārdots mazākā stundas laikā. Kopumā šodien publiskajā tirdzniecībā nonāca teju 95 tūkstoši biļešu un uz svētku pasākumiem Meža parkā līdz šim ir nopirkti 63 tūkstoši biļešu. Nacionālais kultūras centrs informē, ka biļetes iegādātas no 48 valstīm, gan Eiropas valstīm, gan Brazīlijas, Jaunzēlandes, ASV, Kanādas, pat Zambijas un citām. Tā kā visi, kas vēlējās iegādāties biļetes uz svētku pasākumiem pie tām netika, sākusies biļešu tālāk pārdošana internetā. Tur vienas biļetes cena sasniedz pat 200 eiro. Organizatori aicina uzmanīties un stingri izvērtēt biļešu iegādi no nepazīstamām personām. Katrai biļetei ir unikāls QR kods, ar kuru norises vietā skatītājs tiks ielaists tikai vienu reizi.